kad vaļā ārā pastaigāties, suni tu bieži pie skolas ir redzami pusauģi jaunieši. Nu labi, teiksim tā, bērni, kuri pīpē. Un tas vienmēr smieklīgi, kad viņi ierauga, ka kāds nāk, tu reiz tā aizmet projām tā, neko nezinu, un tipa tālāk, ka iet uz skolu. Bet es tāpat visu redzu veči. Pīpēt kaitīgi. Un labi, nu Džeki tas tā, bet ka pīpē tādas mazas meitenītes, nu tas gan izskatās pārāk pretīgi. Es redzēju, ka Džeki var pīpēt, bet vienkārši Džekiem nav jādzemdē bērnu. Ne? Nu, bet, kāpēc tā saka, tu vēl, ka es dabūju notestēt šitādu te vērķīti, kas sauzās elektriskā cigareta, elektroniskā cigareta. Visnībā, nezinu, nu, vienalga pretīgi ir, bet labums tāds, kad, nu, runā, ka viņa ir veselīgāka, un pēc viņas nesmird, ne drēbes, ne rokas, ne elpa, nekas nesmird. Tāpēc, nu, ja jūs gribat pīpēt tomēr, tad izvēlēties kaut ko mazāk kaitīgu veselībai, kā, piemēram, elektrisko cigaretu. Pirmkārt, tas sanāk lētāk, ja? Jo, cik es zinu, tas šitas maksā kaut kādus 20 eiro, un tur sanāk daudz, tur vēl iedod pa brīvu šķidrumu, tāpēc es, protams, negribu mācīt jūs, kā darīt muļķības, bet pīpēt kaitīgi, lūdzu, nepīpējiet. Bet šodien atbildējuši uz jūsu jautājumiem, kas man ir sakrājušies SKFM profilā, es zinu, ka šis video, šī tēma nav apspriest jau vairākus mēnešus, un man tie jautājumi ir sakrājušies veseli kauzi. Tāpēc, nu, nevilksim garumā un ķersimies klāt. Nu, ko, pirmais jautājums, protams, par manu tēmu, kuras varbūt varēšu arī visprecīzāk atbildēt. Jautājums gan šādi. Sveiks, es arī esmu atsvērs domu pirms spoguļa kameru, varbūt var kādu ieteikt par attiecīgu cenu. Nu, es nezinu, ko nozīmē attiecīga cena tavā izpratnē, bet spogulenis, nu, priekš kam tu viņus gribi pirkt, priekš fočēšanas vai priekš filmēšanas vai kā. Jo vienkārši, nu, ja priekš filmēšanas, tad tagad jau mūsdienās ir daudz dažādi citi, teiksim, līdzekļi, kā nofilmēt video, nevajag obligāti spoguleni. Tagad jau ir iznākušas tās Sony bezspoguļu kameras, ja, kas ir daudz krutāks par spogulenēm. Protams, maksā arī labāk, bet tā kvalitāte ir vienkārši tā kā neviens Canon fotoaparāts to nevarēs nodrošināt. Piemēram, tas Blackmagic Pocket kamera, Cinema kamera un visādas citas kameras, tās arī ir diezgan lētas, bet bildes kvalitāte arī ir, nu, daudz labāk nekā Fosfilm. Tāpēc jautājums ir, priekš kam tev vajag spoguļu kamera, ja? Ja priekš filmēšanas, tad varbūt labāk ne, jo tagad pat Sony mazās rokās turamās kameriņas, handycams vai kā viņš saucās vai ne, diezgan labas. Viņas maksā tagad kaut kur pa 1000 eiro, var dabūt jau 4K kameru. 4K jau tagad šodien standarts. Un, ja tu gribi investēt naudu tehnikā, tad vajadzētu jau pirkt tādu, kas atbilst mūsdienīgiem standartiem, ja? Tu, teiksim, tehniku nepērc vienam gadam vai diviem, nopērc tehniku kaut kādiem turpmākajiem 4-5 gadiem, un pēc 4-5 gadiem Full HD video jau būs tas tā kā mūsdienās SD video, vai ne? O, šis ir interesanti. Ko man darīt, ja man ļoti patīk puisis, kuram ir 20, bet man ir 14, un viņš par mani nemaz nezin. Tātad viņam 20, tev ir 14, un viņš par tevi nezin. Es domāju gan, ka viņš par tevi nezin, jo ja viņš zinātu, tad viņš būtu viens no tiem imants pedofīliem. Jo redzi, tas pirmkārt likumā nav atļauts jums draudzēties, un otrkārt tas ir amorāli, un treškārt, nu, es domāju, ka viņš var atrast kaut ko labāk. Tev ir jāizbauda bērnība, nu kur tu skries, nu kāpēc tu skries patkaļ veciem večiem, vai ne? Padzīvo kādus 6 gadus, nu, patusējies pa klubiem, nu, padrāzējies pa kaktiem, nu, priekš kam tev vajag kaut kādu 20-gadīgu džeku, nu, priekš kam? Tāpatās tev būs 25, tad tu izdomās, ka tev viss ir apnicis un ka tu gribi jaunas attiecības, tāpat viņu pametīs. Un, nu, saproti, tas taču viss sen jau ir bijis, un tu neesi pirmā pajautā mammai kaut vai ne? Nu, te man atkal jautājums, ja nav noslēpums, cik tu vidēji mēnesi nopelni ar YouTube video. Nu, dargie draugi, maz, nu, nesanāk nekas vispār, nu, nekas nav ne mainījies, ne palielinājies, ne samazinājies no iepriekšējās reizes, kad es atbildēju šo jautājumu. Tā, man vēl SKFM-ā kaut ko raksta, kad mana tā naudas vākšana kamerā ir vienkārši apmāns, bet tas nav apmāns.
mans, jo man saplīst displejs. Es nezinu, nu, kā jums to var iestāstīt. Saplīs. Kad es apgriežu displeju otrādi, vai viņš dažreiz nerāda, vai viņš rāda ar bildi kājām gaisā. Tas nozīmē, ka kaut kas ir saplīs. Vēl runājot par to naudas ziedošanu, īstenībā es esmu ļoti priecīgs, ka tas viss tā kā diezgan labi norit. Un ja šitā turpināsies, tad jau es pēc kādām divām nedēļām jau varēšu savu saremontēt kameru. Īstenībā atsaucība ir negaidīta liela. Un paldies visiem, kuri ziedo. PayPal ir tā kā manai drošībai, tavai drošībai un visu drošībai, lai neviens netiktu apčakarēts, ja? Tāpēc es izmantoju PayPal un tos kontus, es tā kā negribu dot. Labi, sarunājuši. Interesants jautājums, vai es esmu gribējis kļūt slavens, liekot video YouTube? Nu, es nekad nedomāju, ka es kļūšu ar šo lietu tā kā pazīstams vai atpazīstams konkrētajās aprindās. Nekad tas man nebija ienācis prātā, bet redz, laiki mainās, YouTube paliek populārāks un arī cilvēki paliek populārākas YouTube un līdz ar to ar visām izrotošajām sekām. Tā kā es nekad nebiju domājis kļūt populārs, bet laikam es tāds nedaudz kļūvis, ja. Redz kā tie jautājumi pa YouTube nebeidzās. Man ir jautājums, kā par YouTube dabū naudu vai jābūt pilngadīgam un kas vēl? Jā, tev jābūt pilngadīgam. Bet daudz dara tā, ka tu var tā kā pieredzisrēt kanālu tajā networkā vai kā viņi tur saucās. Bet taviem vecākiem tā kā par tevi jāgalvo vai... Nu redz, es neesmu nepilngadīgs, tāpēc es nezinu to procesu. Bet es zinu, ka tu var būt nepilngadīgs, bet taviem vecākiem tā kā jābūt ir vai nu tā kā galvotājiem vai viņiem pašiem jāpieredzisrēt tas kanāls uz savu vārdu. Nu kaut kā tā. Tā, jautājums ir pa pakām no Ķīnas, kad es taisīšu jaunu video. Nu redziet, ar tām pakām no Ķīnas bija tā, ka man vienkārši sūtīja testa paraudziņus, ko man vajadzēja tā kā iztestēt un tad pateikt, der vai neder, ja? Tur tas viss apstājās, jo bija februārī, viņiem bija tas ķīniešu jaunais gads un viņi tur divas nedēļas vai cik tur negāja uz darbu un visi pasūtījumi tā kā apstājās. Un tad, kad viņi atnāca atpakaļ no atvaļinājuma, tāds jūt, ka viņiem bija izskalots smadzenes un viņi vairs neatcerās neko, kas ir noticis pirms jaunā gada. Un respektīvi vēlreiz ar viņiem stāstīt visu rakstīt līgumus un tā vairs nebija spēka. Tāpēc tas viss pašlaik ir apstājies un nu, varbūt tas kādreiz turpināsies, bet man tie ķīnieši īstenībā bļuņi, ja zinātu, kā viņiem vispār ir. Viņiem ir cita domāšana, teiksim tā, viņi ir pilnīgi citādāki cilvēki. Bet nu, sveiks, Jāni, gribēju pajautāt, kā tev ar veselību. Bet nu, jā, es skatos tos video un tā no vēl laimu un prieku. Tā. Man ar veselību visi kārtībā. Paldies, kāpēc tāds jautājums. Starp citu, es tas, kurš man Facebookā kaut ko rakstīja. Man viens Džeks Facebookā rakstīja un piedāvāja neirologu pakalpojumu. Random Džeks uzraksta, es tā domāju, ka tu esi slims, es tev varu dabūt neirologu. Tas bija viss, ko viņš uzrakstīja. Kurās dienās tu liec video? Nu, cip, tas man jautājums. Es lieku video tad, kad es gribu. Šodien ārā lietas līst, darīt tāpat nav ko, uztais video. Vai arī, ka man ir garstāvoklis, uztais video. Nav garstāvoklis, nav video. Ļoti vienkārši. Čau, Jānis, cik gads nodarbojies ar video operatoru? Labs jautājums. Laba gramatika, teiksim tā. Un cik gads tu filmi YouTube ar foršiem video? Vecīt gramatika, vecīt. Nu, kur tā mūsdien jaunatnē? Nu, ar video operatoru lietām esmu saistīts jau kopš 2006. Gada. Pabeidz vidusskolu, uzreiz gāju uz Latvijas televīziju Šansēt. Tad es kultūras akadēmijā nomācījos un tagad sakal Šansēt video operatoru. Īstenībā viss kopš 2006. Gada man saistīts ar video filmēšanu. Tāds lietas. Vai es esmu priecīgs vai nepriecīgs par to? Nu, gribētos jau palēnām kaut ko savā dzīvē mainīt, jo cik tev var darīt vienu un to pašu? Latvija reāli tik maz valsts, ka nekas nemainās. Praktiski viens un tas pats, un tas viss jau apnīk. Ko tu domā par cilvēkiem, kas uzskata, ka viņi var internetā būt vareni? Ir pirmkārt likumi, kas ierobežo viņu varenību, un ja tev kaut kas nepatīk, droši var uzrakstīt tiesniegumu policijai, vai ne? Neviens tev to pa galu nesatīs, bet varbūt tas otrs cilvēks, kas tajā vada galā ir sapratījis, ka tomēr nevar darīt visu, kas ienāk prātā. Tā kā es domāju, ka tie cilvēki ir jāsoda, un nav ko ar viņiem auklēties, vai ne? Tas attiecās uz vairums spoku komentētājiem. Ai, jūs zinājāt, ka pēdējais video atbildes uz jautājumiem bija pirms 3 mēnešiem? Tas nozīmē, ka jaunajā gadā vēl nav neviens bijis šāds video. Tā kā, laimīgi jauno gadu visiem. Čau, ko domā par FanFace TV? FanFace TV normāli Džeki un es esmu priecīgs, ka viņi ir Latvijas YouTube. Džeki, neapstājieties un turpiniet darīt to, ko jūs esat iesākuši un īstenībā baigi forši visi. Ej, tu no šīs labs, kāpēc savus video netais par Audi? Vienkārši, man nav Audi. Ja man būtu Audi, gan jau es arī uztaisītu video par Audi, bet man nav. Bet ja godīgi, tad es no mašīnām maz ko saprotu un šie video par mašīnām, man liekas, ir vairāk kā tāds bazors, jā, nekā kaut kas normāls. Jo es domāju, ka jebkurš normāls saprotošs cilvēks vienkārši smējās par mani. Tā, vēl viens jautājums par YouTube. Kā es kļūstu slavens YouTube'ā?
Es nezinu, ko man filmēt, vai es varu kaut ko ieteikt. Nu, pirmkārt, arī ļoti slikta gramatika tev, pat es nevaru to jautājumu tā normāli izlasīt. Bet pirmkārt, es jau uz to jautājumu atbildēju, kā tev kļūst slavens YouTube. Dari to, kas tev patīk, un ja cilvēki redzēs to, ka tev tas patīk, tad viņiem tas arī patiks. Un redzēt YouTube jau īstenībā, jo tur lietas dažādākas video, interesantākas un tādas, kas nav citiem, jo vairāk tev skatīsies, vai ne? Nevajag kaut ko censties nokupēt, jo tas nekam nederēs. Tev vajag būt pašam un radīt oriģinālu saturu. Vo, tad tu kļūsi populārs. Nu, un pats pēdējais jautājums kā nagla visam, vai man par filmēšanu maksā? Ei, es nezinu, kā šo jautājumu varētu tā delikātāk atbildēt, ja? Nu ko, liels paldies, ka skatījāties manas video, esmu ļoti priecīgs īstenībā par jums, ka jūs esat, ka jūs man atbalstiet, ka jūs ziedojat man kameras remontam, un vispār viss ir baigi forši. Tāpēc tiksimies kādā no nākošajiem video, un čau!